Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 4. nodaļas, kur 15. pantā tā mēs lasam. Kungs, dod man šo ūdeni, lai man vairs neslāptu, un man vairs nebūtu jānāk šurp smelt. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā caur šo lūkšanu mēs atkal drīkstam apzināties, ka Tu esi klātesošs mūsu dzīvē tagad un šeit. Lai kur mēs būtu, lai kādi mēs būtu, mums katram ir pieeja pie Tavas valstības, jo Tu vienmēr šajā pasaulē esi bijis sasniedzams un pieejams. Un Tu esi devis cilvēkam lielu brīvību, un tomēr šī pasaule ir Tevis radīta. Tu esi klātesošs visā, un vienīgi Tev pieder pēdējais vārds par visiem notikumiem, par visu, kas šajā pasaulē norisinās un vēl norisināsies. Tu esi tas, kuram pieder visa vara debesīs un virs zemes. Mēs pateicamies, Kungs, ka tādā veidā mums ir dota šī privilēģija ar Tevi sarunāties katru savas dzīves mirkli. Un mēs lūdzam māci mums to, ko šodienas lozunga vārds un lozunga notikums mums parāda. Toreiz Jēzus satika kādu sievieti pie akas, un viņa bija nākusi smelt, ne jau tikai ūdeni, bet atcerēties un smelt spēku no visiem tiem pagātnes notikumiem, kas ar šo svēto vietu viņai tobrīd saistījās. Tā bija tēvu svētvieta, vieta, ar kuru saistījās lieli notikumi, lieli stāsti, kaut kas no pagātnes, kas šai sievietei likās uztur viņā ticību, cerību, spēku dzīvot. Viņa nāca, lai smeltu priekš savas dvēseles atspirdzinājumu. Un tur viņa satika Tevi. Un Tavos vārdos dzirdēja ko ļoti neparastu, jo Tu viņai teici, ka Tev ir ūdens, kas viņā pārvērtīsies par dzīvu straumi. Ūdens, kurš reiz ienācis cilvēkā, viņu mainīs, un viņa dzīvi piepildīs līdz malām tā, ka plūst pāri. Un dzirdēdama par šo garīgo spēku, kas ir Tevī, viņa saka šos lielos vārdus: Kungs, dod man šo ūdeni, lai man neslāptu, lai man nebūtu vienmēr jānāk no jauna šeit smelt. Viņa tobrīd pat varbūt īsti līdz galam nesaprot, ko viņa lūdz. Un atkal ne jau tikai fizisku ūdeni, bet viņa lūdz šo garīgo klātbūtni, spēku, to sajūtu un pārliecību, ka viņa un mēs visi esam saistīti ar Tevi. Jo tieši tad, Kungs, kad mēs dzīvojam savā sirdī ar šo pārliecību un dziļo izjūtu, ka mēs patiešām esam Tavā priekšā spējīgi nostāties un piedzīvot Tavu tuvumu, ka mēs tur stāvam nevis tāpēc, ka esam sasnieguši pilnību, nevis tāpēc, ka kādā tālā pagātnē ir kāda svarīga notikumi notikuši, bet mēs esam Tavā priekšā tāpēc, ka Tava mīlestība ir tik liela, ka Tu mūs katru uzlūko, katru sauc vārdā, katru dzirdi. Mēs piederam Tev, mēs esam Tavi bērni. Mēs lūdzam, Kungs, kā arī mēs varētu šovakar un katru savas dzīves brīdi šo sajūtu, šo pārliecību sevī nest un paturēt. Jo ja mums ir Tava klātbūtne, pie tam tagad un šeit, tur, kur mēs esam, tad pati šī Tava klātbūtne ir tā, kas dod mums spēku, kas remdē mūsu dvēseles dziļākās vajadzības un ilgas. Un savukārt, ja mums tā nav, tad mēs staigājam apkārt no akas pie akas, no viena notikuma pie cita, no vienas vietas uz otru, un tā arī neatrodam dziļu mieru. Jo vienīgais, kas var mūsu dvēseles piepildīt, ir pati Tava klātbūtne. Mūsos ir vieta Tev. Un tikai tad, kad Tu tur ienāc, tad arī Tu pats, Tava klātbūtne kļūst par šo spēku un mīlestības avotu mūsos. Mīļais Dievs, tāpēc mēs Tev pateicamies, ka mums ir šī privilēģija, ka pateicoties Kristum mēs esam atraduši dzīvā ūdens avotu savas dzīves pašā vidū, tur, kur mēs esam, tur, kur mūsu dvēsele lūkšanā tuvojas Tev, tur, kur mēs ticībā apzināmies, ka tiekam Tevis mīlēti un pieņemti, ka mums mūsu grēki un vainas ir piedotas,
ka mums ir dots tava gara spēks, lai dzīvē izturētu un mainītu lietas. Mēs lūdzam tevi, ka mēs vienmēr tevi meklētu nevis kaut kur tālu prom, bet drīzāk mācītos dzīvot ar šo apziņu, ka tu esi šeit, tepat aizsniedzams un pieejams katram no mums. Arī šovakar, arī šajā brīdī, kur nu mēs katrs esam. Tāpēc, kungs, ar paļāvību mēs tev uzticam gan sevi pašus, gan savu dzīvi. Tev uzticam savus mīļos un tuvos. Tavā priekšā lūdzam par mūsu zemi un tautu un par visu, kas šobrīd notiek pasaulē, par ikvienu cilvēku. Jā, kungs, kamēr mēs meklējam tevi ārpusē, kaut kur citur, tamēr mēs esam izsalkuši un daram viens otram pāri. Bet tad, kad mēs tevi satiekam, pati tava klātbūtne ir tā, kas mūs maina. Un to mēs lūdzam. To mēs lūdzam sev un cilvēkiem mums līdzās un visai šai pasaulē, ka vairāk mums būtu tas dzīvais ūdens, kuru Kristus mums dod, ka uz to mēs varētu paļauties un ka tas mūs piepildītu un liktu mums plūst pāri, tajā labajā, ko no tevis saņemam, daloties arī ar citiem. Dod mums mieru, kungs, un spēku šajā naktī, tad atkal ļauj celties un dzīvot tā, kā Kristus mums to mācīja, viņa tuvumā, viņa klātbūtnē, tavas valstības pašā vidū, tur, kur tu esi kopā ar mums, un mēs ar tevi. Bet pāri visam, mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir ļāvis un mācījis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.